gribi uzsākt biznesu paralēli algotam darbam, bet nezini, kā to iesākt. Tad nāc pie manis uz webināru un es pastāstīšu, kā tas ir izdevies man un simtiem biznesa vadības koledžas absolventu. Es soli pa solim pastāstīšu, kas ir jāpaveic, lai pēc gada tev būtu strādājošs biznes un pēc 2,5 gadiem viņš jau būtu stabils un peļņu nesošs. Gaidu tevi webinārā!